Māra un Ancis vakar nosvinēja dzimšanas dienu. Šodien viņi dosies ciemos pie krusttēva. Ieplānots paspēt daudz, tādēļ viņi laiku sakārtojuši somas un nekavējas pie brokastu galda. Vai tev vajag visu šo līci? Kāpēc grib ņemt arī uzdāvināto zivtiņu? Jāprot taču izvēlēties. Kā lai zinu, kas būs vajadzīgs? Un zivtiņai bez manis būs garlaicīgi. Kā izvēlēties? Pieņem lēmumu pats. Katram būs kas cits vajadzīgs, taču noteikti jāpaņem zobusuka. Atkal izvēlēties un pieņemt lēmumu. Un tā būs visu laiku. Šodien dvīņi nevarēs palīdzēt Andrim izvest džipiņu pastaigā. Toties viņi apsolījuši atvest dāvanīs. Un solītais jāpilda. Vēl tikai jāpaņem draugam aizdotā ķivere. Noteikumi. Paliek noteikumi. Jābūt atbildīgiem. Beidzot visi gatavi doties ceļā. Pa ceļam jāveic daži pirkumi. Ciempuguls noskatīt saldumu veikalā, jo krusttēvs agrāk strādāja konditorijas uzņēmumā. Arī dvīņi plānojuši no savas kabatas naudas kaut ko nopirkt. Neiztērē visu naudu saldumiem. Mēs taču vienojāmies krāt dārza šūpolēm. Un daudz saldumus es nav veselu. Es atceros, tu neaizmirsti paņemt kases čeku kopā ar vecstāvu ielīmēs ar to budžetu kodē. Ceļojumu plānā ir arī pilsētas svētki vietā, kurā uzauga dvīņu vecāki. Dvīņiem ir daudz jautājumu un ideju. Vai elektro auto arī vajag uzpildīt degvielu? Vai pilsētas svētkos rotaļlaukums būs pieejams arī man, ja nedzīvoju pilsētā? Ancis vēro apkārtni un ikla brīdim jautā, kas tas un kāpēc tā? Nopirksi lūdzu saldējumu. Un nopirksim rotaļlietas Matīs kaķiem un Andris unim. Skat, tur ir reklāma. Mums vēl jāaiziet uz meistardarbnīcām un jāpaspēj laikus pie krusttēva. Tur viņi izmēģinās jaunos velosipēdus un ir gatavi piedalīties arī malkas kraušanas talkā. Darbs padarīts. Kopīgajās vakariņās visi pārunā dienā piedzīvoto.